Sveiki, mīļie! Patiesībā man nebija nekāda plāna vai nodoma kaut ko tādu tagad ierakstīt, bet acīm redzot ir īstais brīdis šo to paskaidrot par dažām, iespējams, dažiem cilvēkiem svarīgām lietām. Man pašam tā galīgi nešķiet, bet vakar pat vairāki cilvēki man teica, Lato, tu saproti, ka visa pilsēta par to runā. Es drusku pabrīnījos, jo, nu, vai es nekad neesmu nemazākā mērā ņēmis vērā to, ko dažādās pilsētās runā, vai es arī nedzīvoju pareizajā pilsētā, nu, ej tu zini. Bet, kad pat kadreizējā dzejniece, kas pēdējos nu jau ļoti daudzos gadus ir pazīstama kā absolūti universāla galma, lišķe, kas vienmēr ir centusies pieglaimoties esošai varai un vienmēr ir turējusi degunu pa vējam. Un runa ir par bijušo komunisti Māru Zālīti. Kad pat šī galma lišķe nāk lejā ar paziņojumiem, kas rāda, ka viņa nesaprot, kas notiek, tad acīm redzot ir laiks paskaidrot. Un tātad runa ir par nevis vienu, bet par divām grāmatām, kas vistuvākajās vispirms dienās, tad nedēļās nāks klejā sakarā ar pašreizējo valsts prezidentu Egilu Levitu. Šis stāsts sākās 2020. Gada vasarā, kad klejā nāca mana un kolēģis Kristīnas Bormanes grāmata Viltvārdis. Grāmata izskatās šādi. Re. Grāmata iznāca, ja es pareizi vairs atceros, 8000 eksemplāru tirāžā un tika burtiski noslaucīta no grāmatnīcas plauktiem, kļuva par bibliografisku retumu un vēl joprojām cilvēki man dažādos veidos raksta un prasa, kur var dabūt kādu eksemplāriņu. Eksemplāriņu nevar dabūt, manuprāt, gandrīz nekur, izņemot nu, antikvariātus, grāmatu draugu interneta vietnes un tam līdzīgi. Un patiesībā tā ir šausmīgi jauka sajūta, ka grāmata nevis paliek grāmatnīcu plauktos, tiek nocenota, nu, vecako, tas ir ļoti bēdīgs stāsts, un daudz jaukāk ir, ka grāmata izbeidzas un viņu pieprasa vēl un vēl. Tā tas arī būtu palicis, bet jau pēc grāmatas iznākšanas sākās fantastiski interesanti notikumi. Pirmām kārtām tā bija paša grāmatas galvenā varoņa Egila Levita reakcija, kas izgāja cauri visām klasiskajām slimības fāzēm no nolieguma un dusmām līdz samierināšanās un kādai tur vēl fāzēji. Un kas bija vēl interesantāk, ka sākās aktīvas pretdarbības fāze, citādi es to nosaukt nevaru. Es tiku pie viena krimināla procesa pie apsūdzības un tiesas padomju varas kolaboranta Romualda von Soviča lietā. Pie manis jau cita safabricēta krimināla procesa ietvaros notika kratīšanas, ko to es pastāstīšu citreiz.
pēc tam tika aizturēts, man tika noteikts status krimināla procesā. Vēl notika dažādas interesantas lietas, un tās visas, kā man šo 2,5 gadu laikā ir kļuvis pilnīgi viennozīmīgi, nepārprotami skaidrs un zināms, aiz visām šīm lietām tā vai citādi stāvēja grāmatas viltvārdis, galvenais varonis. Kas notiks tagad? Pirmām kārtām, jau vistuvākajās dienās, un vistuvākajās, es arī domāju, vistuvākajās dienās, grāmatnīcās nonāks grāmata viltvārdis, otrais papildinātais izdevums. Šajā grāmatā būs apmēram 2x vairāk rakstu zīmi nekā pirmajā. Tajā būs vesela virkne jaunu nodaļu. Tajā būs daudzi interesanti fakti, dokumenti, liecības, kas tik vēl ne. Bet šī vienalga būs pirmās grāmatas viltvārdis, papildināta kapitāli, papildināta versija, bet vienalga tā pati, tas pats viltvārdis. Vai šī grāmata ir domāta tikai tiem, kuriem netika pirmais viltvārdis? Domāju, ka ne. Domāju, ka varbūt pat vēl ieinteresētāki būs tie cilvēki, kas vēlas zināt tālāko notikumu un faktu attīstības gaitu. Nu, ne man par to spriest. Katrā gadījumā tas, ko es varu solīt šoreiz, ir, ka faktiski reizē ar viltvāža otro papildināto izdevumu grāmatnīcās būs pieejama arī viltvāža otrā papildinātā izdevuma elektroniskā e-grāmatas versija. Es pietiekami plaši mēģināšu informēt par to, kur tā būs pieejama. Lūk, tā ir vistuvākā nākotne, burtiski tuvākās dažas dienas. Savukārt, pēc tam, un tas ir būtiskākais no mana kā grāmatu sarakstītāja un izdevēja viedokļa, apmēram pēc mēneša, pusotra, diviem, varbūt bišķiņ ātrāk, varbūt bišķiņ vēlāk, klajā nāks. Un te es nepārspīlēšu, sakot, ka mana pēdējā 3,5 gadu darba rezultāts. Grāmata Valstsgribis. Grāmatā Valstsgribis apjoma ziņā būs apmēram 2,5 reizes biezāka nekā viltvārdis. Un atšķirībā no viltvārža, kurā runa tomēr ir par Egila Levita meliem izlikšanos, krāpšanos saistībā ar savu biogrāfiju pirms prezidentūras, Valstsgribis stāstīs par visu to, ko šī persona, kas tagad ļoti vēlas palikt valsts prezidenta amatā uz otro termiņu, ir sastrādājusi savas prezidentūras laikā. Par visiem tiem meliem, par visu to krāpšanos, par visu to kampšanu, par visu to rīgumu, par visām tām darbībām, kas vismaz manā izpratnē ir vienkārši un primitīvi noziedzīgas. Par visu to stāstīs grāmata Valstsgribis. Šī grāmata nāks klajā pēc mēneša pusotra diviem. Savukārt, jau vistuvākajās dienās grāmatnīcās nonāks pirmās grāmatas viltvārdis, otrais papildinātais izdevums. Ļoti ceru, ka tagad būs skaidrība gan Mārai Zālītei, gan visiem pārējiem interesantiem. Visu labu!